Atgriezies no komandējuma ASV, Krišjānis Kariņš šodien devās uz sarunu ar ministru prezidenti. Pēc stundu garas tikšanās viņš paziņoja, ka nolēmis amatu atstāt. Pēc sarunas ar Siliņas kundzi es vēlot paziņot, ka es demisionēju kā ārlietu ministrs. Kariņš neatbildēja uz žurnālistu jautājumiem un steidzās prom. Premjera atklāja, ka ārlietu ministrs jau ieradies uz sarunu ar lūgumu viņu atbrīvot no amata. Līdz šim Kariņš bija atteicies demisionēt, un kā skaidroja Siliņa, viņa lēmums ir saistīts ar ģenerāla prokuratūras rīcību, nododot korupcijas novēršanas un apkarošanas birojām izmeklēšanai kriminālu procesu par iespējamu finanšu līdzekļu izšķērdēšanu lielā apmērā saistībā ar lidmašīnu līgumreiz izmantošanu Kariņa premjerēšanas laikā. Es uzskatu, ka Krišjānis Kariņš ir strādājis ārlietu ministra postenī godprātīgi, ir ļoti labi pārstāvējis Latvijas intereses, gan Eiropas Savienībā, gan NATO, un domāju, ka šāda rīcība arī ņemot vērā esošo situāciju, lai noņemt jebkādu šau bērnu no tā, ka viņš, vadoties no ģenerāla prokuratūras ierosinātā krimināla procesa, varētu kaut kā to izmantot savā labā, viņš rīkojies kā kārtīgs rietumu politiķis un atkāpies šobrīd no amata, lai arī notiktu visas izmeklēšanas procedūras. Atgādināsim, ka līdz šim Kariņš savā rīcībā, izmantojot privāto aviokompāniju pakalpojumus, nebija saskatījis kļūdu un arī neplānoja atstāt amatu. Kariņš ministra pienākumus veiks līdz 10. aprīlim. Lai arī tiks solīts, ka par jauna ministra iecelšanu amatā Saeima varētu lemt 11. aprīlī, Latvijas televīzijai vairāk avotu skaidroja, ka šāds datums izvēlēts, lai jaunā vienotība pagūtu atrast piemērotāko ministra amata kandidātu. Pagaidām, kai kandidātu vārda vēl nav, un nav arī zināms, vai Kariņš atgriezīsies Saeimā, taču viņš joprojām paliek Eiropas parlamenta deputāta amata kandidāts. Mandara Liecīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.